Pavasara gada tirgus visi dārza malaši pulcēja ievērojami pircēju un pārdevēju skaitu. Šajā saulainajā dienā bija ieradušies tirgotāji, sēklu un stādu audzētāji, dārza inventāri un tehnikas tirgotāji, kā arī amatnieki un pārtikas ražotāji. Šo tradīciju 2007. Gadā iedibināja Madonas pilsētas dome ar mērķi dot priekšroku vietējās produkcijas ražotājiem. Šajā dienā tirgotāji priecājās par plašo pircēju pulku un patīkamu atmosfēru. Mēs kazas ir tirgojam, ne? Man mazā meita, galvenais tirgotājs, viss notiek, ir ļoti labi. Kāda ir atsaucība no cilvēkiem? Es domāju, ka lielāko es nevar būt nemaz. Ir ļoti labi. Šodien saulainas laiks, cilvēku ļoti daudz, piedāvājam plašu produktu un pirce ir. Priekš tā ir konditorija, bulciņas, pīrāgi, kliņģeri, tas ir tas, kas bērniem garšo un vecākiem cilvēkiem. Un, protams, tradicionāli rudzumaize, saldskābmaize un karašiņu. Pūra lādes saimniece Vivita Vecozola gada tirgu uzskata par labu vietu, kur ne tikai vietējos iedzīvotājs, bet arī cilvēkus no citām pilsētām iepazīstināt ar piedāvātās produkcijas klāstu. Mums ir Jelgavas Lera Lini audums, mēs viņu šujam, un izplatam arī amatnieku izstrādājumus. Adījumus, arī keramiku, koku darbus, rotas lietas, dažādas filcējumus, to, ko amatnieki grib piedāvāt. Vai cilvēki ir atsaucīgi? Viņi ļoti jauki nāk, priecājas, smaida, skatās. Jau no 9:00 rītā Sajeta laukumā sākās tirgošanās, bet pulksten 11:00 sanākušos iepriecināja dziesmas un dejas kopā ar Madonas pilsētas kultūras nama pašdarbniekiem un grupu Naktsvijoles. Tur smietlis skan un runas ir. Viens otram skaļi saujās ir. Un meitas puišus skaistākos. Var redzēt tirgus ir jūdos. Sākoties dārza darbu sezonai, brīvās dienas arvien vairāk tiek pavadītas iekopjot maz dārziņus. Tāpēc tirgu īpaši pieprasīti bija dažādi stādi un sēklas. Nu, dažādus puķu stādus piedāvājam. Diena ir skaista un pircēji ir labsirdīgi noskaņoti, tā kā visi kārtībā. Pietiekami laba ir atsaucība priekšā laika. Priekšā augstā pavasara. Nu, tagad ir siltākas dienas iestājušās, tā kā es domāju, būs viss kārtībā. Esmu iegādājusies rozi, iegādājos. Mēs katru gadu braucam uz tirgu. Ierados, lai iegādātos stādiņus, puķu kāpostus tikko nopirku. Un kāpostus, nu jā, kāpostus un nu jā, nu kaut ko dārzam. Kaut ko arī tādu no pašmāju produkcijas, kas ir... Nu, ko nevar iegādāties veikalā. Bija doma, kad stādu nopirkti, kad var kartupeļu sēklu apskatīties. Drēbes jau neinteresē tādas lietas, tos var ikdienā apskatīties tirgu. Gada tirgus nav domāts, lai tikai iepirktos, bet arī satiktu sen neredzētus cilvēkus un labi pavadītu brīvo dienu.